Sagaidot lieldienas, esi gardēdis virtuvē valda darbīga un ļoti skanīga noskaņā. Jo pie Gundagas skudriņas viesojas Latvijas Voices meitenes. Sarunas par ceļojumiem, labākajām receptēm un aizrautīga olu dambretas spēle. Es jau biju savu ieraudzījis. Un uz lieldienu galda atdzīvojas putnu dārs. Skatīs raidījumu Esi gardēdīs. Sestdien, 11:05 TV3. Piedāvā Barbora, pārtikas preču piegāde uz mājām. Ahmad, atdarināt grūti atkārtot neiespējami. Un ezerkauliņi, gardi, kraukšķīgi. Un no Latvijas.